Zaļnieku kokaudzētāji pirms 2 gadiem ir sākusi lietot podojamo mašīnu, kas nozīmē 2 reizes efektīvāku rezultātu. Šī ir pilnībā automatizēta podojamā mašīna, pie kuras ikdienā strādā 2 līdz 3 operatori. 3 operatori tiek piesaistīti, lai pilnībā nodrošinātu nepārtrauktu podošanas procesu. Stundā tiek sapodoti aptuveni 200 vai pat vairāk podu ar stādiem. Tas ir atkarīgs no podu izmēra, kādi tiek podoti. Vienā dienā iespējams sapodot 2 līdz 3 tūkstoši stādu. Zaļnieku kokaudzētavā tiek podot stādi sākot ar P9, P10 konteineriem, šajā mašīnā līdz pat 10 litru konteineriem. Konkrēti šajā reizē tiek podot Thunberg Barbell Green Carpet C3 konteinerā. Barbels stāds ir jauns stāds, tas nozīmē, ka tiek podots pirmo reizi, un tas tiks dots uz realizāciju tikai pēc mēneša vai 2, citreiz šis laiks ir garāks, jo šāds iepodots augs kļūst par konteineru stādu tikai tad, kad saknītes ir kārtīgi iesakņojušās jaunajā augsnē, jaunajā konteinerā. Ar šo podojumā mašīnu zaļnieku kokaudzētava ekonomē laiku un naudu un uzlabos tādu kvalitāti, jo agrāk bez mašīnas podošanai vajadzēja 2 reizes vairāk cilvēku, un process notika 2 reizes ilgāk, kā arī pats podošanas process ar rokām bija ļoti nogurdinošs, un līdz ar to arī darbiniekiem apgrūtinošs un neproduktīvs.